Papaļa otrā vadlīnija. Papaļa atbalsta tādus valstiskos principus kā tiesiskums, drošība, brīvība un respekts pret daudzveidību. Šādi principi gan dažādos gadījumos ir pretrunā vienam ar otru, un tāpēc vajag precīzāk sakārtot šo principu prioritāti dažādos gadījumos. Tiesiskums ir primāri stingri jāievēro pret tiem, kuri paši ciena tiesiskumu, kas blēdas, korumpējas, aktīvi cenšas tiesiskumu vainot, lai lielā mērā izzaktu valsti vai arī bez nopietnām konsekvencēm atstātu tādus noziegumus kā spīdzināšanu, smagus miesas bojājumus un slepkavošanu, nevar sagaidīt paši pilnīgu tiesiskumu un nepilnīgu pierādījumu apstākļos uzskatīšanu par nevainīgiem. Tie, kas paši masīvi un mērķtiecīgi cenšas graut tiesiskumu, ir pēc PPJ uzskatiem pelnījuši ar stingru roku realizētu valsts bargumu, kuru īstenojot viens vai otrs tiesiskuma aspekts arī netiek pilnībā īstenots. Drošība nozīmē, ka maza radikāla grupa vai indivīdi nedrīkst terorizēt sabiedrību, ja iet runa par spīdzināšanu, smagiem miesas bojājumiem un slepkavošanu, tad drošības nodrošināšana no tāda veida nekrietnībām cietušo drošībai ir viennozīmīgi lielāka prioritāte nekā brīvības un tolerances nodrošināšanai pāri darošajiem. PPJ uzskata, ka tieši drošības īstenošana no smagiem noziegumiem ir kaut kas, uz ko ir vērts tiekties. Drošības vārdā gan nedrīkst tikt pārkāpta masveidā valsts iedzīvotāju privātsfēru un brīvību, anonīmi sērfot pa internetu, izmantojot informācijas tehnoloģiju dotās novērošanas un spiegošanas metodas. Brīvība nozīmē, ka cilvēks drīkst darīt, ko viņš grib. Pat cik daudz cilvēku dzīvo kopā uz vienas zemeslodes, personu nisko brīvību ir jāierobežo, ja tā smagi pārkāpj citu cilvēku brīvību. Brīvība uz dzīvību ir vērtējama augstāk kā brīvība uz cita cilvēka noslepkavošanu. Brīvība uz netikšanu piekāpju ir svarīgāk nekā brīvība realizēt sava rakstura sadistiskās iezīmes. Brīvībai būt īpašniekam fiziskam īpašumam un netikt apzakta ir lielāka prioritāte nekā paņemt jeb nozakt no cita, ko taisni iegribas. Tas nozīmē, ka citam nozakt maku, telefonu vai somu nevajadzētu būt legālai lietai. Pēc PPJ domām, torrentu lejup lādēšanas brīvība ir svarīgāk kā garīgā īpašuma aizsargāšanas un kontrolētas tā licenžu izdošanas brīvība. Brīvība kopēt datus pirātiem ir ļoti svarīga. Daudzveidība nozīmē, ka gan pasaulē, gan valstī dzīvo dažādi cilvēki. Katrā valstī dzīvo cita cilvēku grupa ar citu kultūru. Katrs pasaules nostūrs ir mazliet savādāks kā cits. Tomēr daudzveidība var arī novest pie citu formu daudzveidības iznīcināšanas. Ne visas daudzveidīguma formas spēj pastāvēt vienā vietā, un tas var novest pie tā, ka dažas formas iznīcina citas. No tā PPJ, pamatojoties uz drošības principu, grib ar savu politiku piedāvāt veidus, kā saglabāt daudzveidību, to respektējot.